Re! Viss ēters ir te! Starptautiskais džeza mākslinieku konkurss Rīga Jazz Stage nākamnedēļ Rīgā pulcēs jaunos džeza mākslinieks no 13 valstīm. Džeza svētku rīkotāji šogad īpaši uzsver lielo konkursantu un uzrunāto mākslinieku un arī ārvalstu žurnālistu atsaucību, jo pandēmijas dēļ konkurss divas reizes atcēla. Katru dienu mēs satiekamies un katru dienu bija viens tas pats jautājums. Rīkot, nerīkot, neviens nezin. Divu gadi viss. Viss galīgi apstājies, ja, un ne tikai pie mums, bet visā pasaulē. Ja, visu tā koncertu dzīvi kaut kādā veidā tik galīgi iznīcina. Jo tā džez mūzika tā ir tāda kustība, tas ir ritms, ja, tev jābūt tajā iekšā. Jaunos džeza mūzikas talantus vērtēs starptautiska eksperta žūrī, kuras sastāvā bez maestro Raimonda Paulu un konkursa mākslinieciskā vadītāja Māra Brieškalna būs festivāla producenti un pasaulē atzīti džeza mūzikas kritiķi no ASV, Vācijas, Lielbritānijas, Itālijas un Turcijas. Viņu uzdevums nebūs viegls – atrast labāko no vairāk nekā 20 džeza mūziķiem. Un lielā skatūtā ir jau pilnīgi no džeza mākslinieka prasa citu jaudu. Citu attieksmi. Tas nav, kā varbūt ir džez klubiņā pierasts vai kaut kur tā klusībā un tā. Nē, tā ir lielā skatuva, kur tev jau jāuzstājās kā solistam un sev jāpierāda, tur jābūt enerģijai. Latvija konkursā pārstāvēs 6 jaunieši. Starp tiem arī jaunā vokāliste Paula Saija. Es laikam skatos uz šo vairāk kā uz koncertu, kur mēs sanākam kopā daudzi cilvēki, mūziķi, kuri ir katrs ar savu ideju, katrs ar savu krāsu, un mēs kopā radam koncertu. Es vairāk to uzvaru tā. Konkursa laureātam bez naudas balvas būs iespēja papildināt savu pieredzi, saņemot uzaicinājumus piedalīties festivālos Venecija Jazz, Jazz Time un Rīgas Ritmi. Konkursa Rīga Jazz Stage īpašais viesis šogad būs Grammy balvas nominants, komponists, dziedātājs un bundzenieks Jamesons Ross no ASV. Līga Gaigala un Pēters Barkēvičs, Latvijas televīzija.